Vēl viena lieta, ko ir iespējams veikt ar nestabilitātes formiņām, ir tā sauktā griešana, kad kāda attēla daļa pāriet pāri vēlamajai griešanas formai. Tā kā nestabilitātes formiņas ir ar caur vidu, tad tās ir ļoti vienkārši novietot vajadzīgajā vietā uz attēlu. Šī gadījumā es vēlos, lai augšējā daļa šiem ceriņu zariem ietu ārpus šī te ovālija. Tādā gadījumā es novietoju sev vēlamā vietā šo ovālu un ar parasto zīmolīti atzīmēju iekšējo kontūru šai te formiņai. Lūk, šādi te. Ar šķērītēm vienkārši izgriežu tās daļas, kuras nevēlos, lai izgrieztas tiktu ar formiņām. Un vienkārši aizlieku aiz tām izgrieztajām daļām, līdz formiņa ir tieši tajā vietā, kur es viņu vēlējos. Liekam uzgriezt. Lūk, šāds te ir mūsu izgrieztais ovāls. Ir palikušas atzīmes no zīmuļa, bet tās, protams, vienkārši ar dzēšgumiju izdzēšam laukā. Tālāk vēlos parunāt par reliefu veidošanu. Reliefu ir iespējams izveidot papīram un kartonam, plastikāta sloksnēm. It īpaši man to patīk darīt no tā iepakojuma materiāla, kurās reliefu veidošanas mapītes vai plāksnītes jau nāk iepakotas, bet jebkuru citu plasmas, piemēram, acetāta sloksnes vai kodoskopu plēves, vienmēr varat no tām veidot reliefu. Tālāk jau minētās rokdarbnieku folijas, kā arī tāda interesanta lieta, kā stipri iestīvināts audums. Īstenībā reliefu jūs varat izmantot no jebkura materiāla, kurš ir pietiekoši plāns, lai to izlaistu kopā ar reliefa instrumentu cauri rulējumam mašīnai, un kurš ir pietiekoši mīksts, lai tajā varētu vispār veikt iespiedumu, taču pietiekoši stīvs, lai šis iespiedums pēc izņemšanas ārā no aparāta arī tur palikt. Ir 3 veida reliefa veidošanas, tā teikt, instrumenti. Pirmais, un es gribētu teikt arī vislabākais, ir tā sauktās reliefa mapes, jeb folderi. Tas ir aizlocāms šāda te plastikāta mapīte. Vislabākais tas ir tādēļ, ka tajā mēs vienkārši ievietojam mūsu reliefu veidojamo materiālu iekšā, aiztaisam citu, un šī mapīte ieskauj šo materiālu no abām pusēm. Tai abās pusēs ir pretēji iespiedumi, līdz ar to veidojās vislabākais un izteiktākais reliefs. Viena no labākajām reliefu mapu papildu īpašībām ir tāda, ka to lietošanai nav nepieciešama vairāk nekādi papildus piedarumi. Jūs ņemat vienkārši mapīti un izmantojot plāksnīti ar numuru 1, protams, tāpat kā formiņā abas griešanas pamatnes, vienkārši izrullējiet cauri mašīnai. Un būsiet ieguvuši skaistu reliefu. Nākamais veids ir tā sauktās reliefa plāksnes.
Tās būtībā ir tas pats, kas mapīte, tikai viena no šīs mapītes pusēm. Līdz ar to reliefs tiek veidots tikai no vienas puses papīram, un tas var nebūt tik izteikts, cik izteikts tas ir lietojot reliefa mapes. Šīm reliefa plāksnēm papildus ir nepieciešama vai nu Sizzix silikona gumija un Sizzix iespieduma paliknes, vai arī divas Spellbinders uzņēmuma silikona gumijas. Nākamais, ko var lietot reliefa veidošanai, ir jebkurš metāla šablons, vai būtībā varētu teikt, ka jebkurš pietiekoši biezs un izturīgs šablons vai figūrs. Šādu te metāla šablonu lietošanai ir papildus nepieciešama tāpat tas pats, kas reliefa plāksnēm, vai nu divas Spellbinders silikona gumijas, vai arī Sizzix silikona gumija un iespieduma paliknes. Lietojot dažāda biezuma metāla šablonus, īstenībā ir tā, ka jums pašiem būs jānosaka nepieciešamais paketes biezums. Un, lūk, burvīgs, stingri pārsliņu fons. Šā fona izveidēji es lietoju aizvērtu universālu platformu, vienu griešanas pamatni, šablonu kopā ar papīru, un vienu gumiju silikona un, protams, otru griešanas pamatni. Reliefu ir iespējams arī iegūt krāsaini. Šādai vajadzībai reliefa izspiežamo materiālu, jeb instrumentu, varat vispirms ietonēt ar kādu tinti, nežūstošo, līdz ar to Tim Holtz Districts tints ir vispiemērotākais. Ievietojam papīru. Un izrūvējam. Esam ieguvuši lūk šādu te krāsainu reliefu, atšķirībā no tāda, kā tas bija pirms tam. Ja mēs lietojam reliefa mapes, tad atšķirīgu rezultātu jūs iegūsiet atkarībā no tā, kuru no mapes pusītēm jūs būsiet noklājuši ar tinti. Neaizmirstiet reliefa mapīti pēc lietošanas notīrīt, jo pretējā gadījumā arī jūsu nākamais darbiņš visticamāk būs ar kādu pašu krāsu. Kā jau minēju video par distras tintēm, tad reliefu jau izspiestā variantā jūs droši varat pārklāt ar distras tinti un, piemēram, tintes pludināšanas rīku. Iegūtais rezultāts ir krietni vien atšķirīgs no tā, ko ieguvām iepriekš. Viena no vislabākajām īpašībām, kāda ir šai mašīnai, ir tā, ka jūs varat izveidot savas reliefa plāksnes paši. Vislabāk to ir darīt, ja jūs ar kādu no griešanas formiņām izgriežat biezu kartonu vai arī savukārt vairākus vienādus plānus kartonus un tad salīmējat vienu uz otru. Šīs izgrieztās formas izkārtojat vajadzīgajā veidā uz kādas pamatnes, pielīmējat kārtīgi, piemēram, ar PVA līmu notiņu, un tad izmantojat kā jebkuru parastu reliefa plāksni. Šajā gadījumā esmu izveidojis reliefa plāksni no Tima Holtza vietņa formiņas.
Diemžēl šādām nestandarta paši izgatavotām plāksnēm vajadzīgais paketes biezums gan būs jānosaka jums pašiem. Paketei ir jāiet cauri mašīnai bez spēka pielietošanas, taču ar nelielu piepūli. Lūk, ir mans pašizveidotais reljefs. Varat to ieskanēt, lai jūs to varētu labāk redzēt nedaudz. Šādi veidots reljefs būs unikāls, un jūs zināsiet, ka nevienam pasaulē nav tāda. Turklāt, kā reljefa plāksni, jūs varat izmantot arī to negatīvo daļu, kas bija, kad jums izgriezāt šos te elementus, ko līmēt uz plāksnes pašas. Vienīgi tad atkal atšķirsies nedaudz pats paketes biezums, taču to var koriģēt, uzliekot pa virsu vairāk kādu kartonu vai pāršķirot attiecīgi universālās platformas plāksnītes. Tas arī šā reizē viss. Paldies par skatīšanos!